Labdien! Antonija Silmača, vai tu man varētu tādu iedot tādu aprakstu? Es izrādu redzēju, es biju starā, man viss ļoti patika. Bet vai tu man var tagad drusku un pārējiem iepastāstīt, kas tas ir? Es saprotu, uz skrodrdienām Silmačos bāzēts tā kā? Bāzēts, jā, bet mums tā kā tā dramatiskā līnija ir izvilkta, akcentēta, izgaismota. Un kas bija ļoti patīkami dzirdēt, piemēram, no Nacionālā teatra aktieriem, ka pat viņi šo sev tik ļoti zināmo stāstu. Nu, viņi mostās ar to un ka viņi ir ieraudzījuši pilnīgi citā gaismā, citos akcentos, un ka tu varbūt tā drāma un sievietes traģēdija, un, nu jā, to, protams, izdejot, izdzīvot ir ļoti interesanti. Bet tev patīk tās traģēdijas nu, vairāk patīk. Man arī no šitās lomas nav īpaši viegli iziet, un tad šodien tā arī pie jums ir tāda pus Antonija, pus Elza atnākusi, es neesmu atjēgusies. Ar ko viņas atšķirās? Ar ko viņas atšķirās? Antonija no Elzas. Nu, tā baigi savās ilūzijās dzīvo. Viņa pati vainīga. Antonija? Jā. Tāpēc, ka tā krūze, nu, reāli tur ir plaisa, bet viņa kaut kā izvēlās to neredzēt. Un tad tas, nu, jā. Un tāds Aleks, nu, es neticu. Es ļoti ceru, ka tāda vīrieša neeksistē. Kaut kād... Aleks ir tas, kurš tev pameta beigās tur? Nu, jā, nu, viņš tā kā... Tāds idiots. Nu, tur... Mēs tur jau šūju tērpus un idiots. Visu, un viņš saka, klausies, mums, nu, mums no tās lietas nekas nesanāks, nu, no tām kāzām, jā. Jā. Kāds sakars vienkārši? Kā, bet bija kaut kādā... Un kas bija tā recen... otra? Pie kā viņš neizgāja? Elīna. Un kas viņai ir tāds? Nu, Elīnu mīlu, nu. Ar Antoniju, nu kā viņi tur tenī krogā ieklīda un dējas, alkohols dējas, un tad viņš saka, jā, es jau precējuši. Tu jau dzīves tā patiesā mīlestība, kur tad viņš pēc tam noskaidrojās un pēkšņi... Nu, viņš pamodās un saprat, ka nemīlu to Antoniju, Elīnu mīlu. Jā. Nu, kaut kāds trakums. Es atceros to, ko es pirms 10 gadiem esmu dejojis. Un tā ir tā vieta, ka tu saki joks. Aha, nē. Nē, nav? Nu, tu atceries, tādi... ka pirms 10 gadiem dejoji? Nu, tā tāda īpatnība dejotājiem, laikam, jā. Bet tas notiek tieši, kad uzliek mūziku, un tu tev kaut kā viss sāk atgriezties. Tā ķermeņa atmiņa. Nu, ja tu, nos... tā var dēvēt, ja tā var ticēt. Puses, ja tu iznāc no nepareizās puses, tu neatceries. Ja tu iznāc no pareizās, tad, okay, es atceros, aiziet. Un... Jā. Ok. Un ko jūs ēdat? Balerīns neēd. No tam es ticu, es nenovēlēs jau. Nē, nu, īstībā, ja tu gribi sakaitināt baletdejotāju, tīpaši balerīnu, pajautā viņai, ko viņa ēd, pajautā kaut ko par melno gulbi, un tu tad pajautā... Tu gribi dejot melno gulbi? Par filmu melnais gulbis. Un tad pajautā, kas ir tas, ko viņa dzīvē vēlas darīt, nu, tā kā, kas ir tava profesija, jā, tu dejo, bet, nu, ko tu gribi darīt ar savu dzīvi. Nē, bet... ko tu dari dzīvi? Nē, ne jau, ko tu dari, bet no ar ko tu pelni naudu, tā kā jā, esam, jā, kas ir tas, ko tu māki? Ko tu plāno, nu, kas ir tā kā tavu mērķi? Jā, un vīrieši zeķu biksēs, kas iedomājas, kas ir gulbi, tas ir vispār highlights, man liekas. Vīrieši zeķu biksēs, kas ar viņiem ir? Kas iedomājušies, ka ir gulbi, nu, tas ir tāds, man liekas... highlights par baleta profesiju, ko var kāds pateikt. Ah, nu tā kā, nu balītais, kas aģērbies zeķebiksēs un padējo gulbju deju, tu domā balīt tādu milzīgu ceļu. Nu, bet tas ir rēcīgi. Jums, nu tas ne, ir, nav? Bet ka, ne, ka domā, ka balets ir tas, ka ar to tā kā identificē un asociē baletu, tad vajag maz informācijas cilvēkam, man liekas. Jā, par jā, šo. Jā. Bet rēcīgi. Nu, ir. Baletdejotājiem nav? Jūs tā kā skatoties kaut kur, kur kāds tur rākstās, ne? Nē, tad tā. Kāju sap nostie purngalu. Ak, jā, dievs, jā. Ak, dievs. Un mani par šito tā sita. Un tā ir viss smējās. O, cik kolosāli. Jā, es saprotu, šo es ir stulbi. Es nekad vairs nevilku zeķebikses. Šodien ir pēdējā diena. Tas ir triko, saprot, ir atšķirība, tas ir triko. Tās nav zeķebikses vīrieši. Tas ir tas triks, ka tas triks ir triko. Triks ir triko, jā. Tāpēc, nu, ā, nu, un triko, tas man šķiet, viņš speciāls, viņš palīdz celt kāju. Bet, viņš protams. Ir tā kā tāds nostiepts audums, kas tā kā tu to kāju iet atslābini, viņš jau... Tieši tā, tieši tas tā. Tas ir kostīmā. Nu, bet, nu, jā, nu. Nu, bet kaut kas tajā ir, kaut kas tajā ir, nu, jo redzi, es tā tas būtu arī... zeķibiks, tad nesanāk. Jā, tā. Un es arī skatījos, teiksim, nu, tais points, tas saucās, ja tie tās čips. Un Astals. Nu, bet tu jau viņās nevari normāli paiet. Nu, tev jāstājās, tas ir ārtākais, tev ir milzīgs, nu, ciets purngals, tev jāstājas uz purngala. Jo tad tur ir kaut kādas vietas, ar vakar arī izrādē, kur, nu, kur tad pārgājiem, tur... Nu, taču nenormāli grūti.
Un, bet tik līdz nostājās hops augšā, tās drusku paceļās virs zemes, tad tas man liekas, nu labi, vērīgi acis, ņemsim vērā. Nu nē, nu un tas, man liekas, visi, jebkuru situāciju tas atrasina. Tā kā, ja mēs arī tu sastrīdies stāsti ietvaros ar partneri, un tad tu apvainojies, pats vēlēs spurngaliņam, aizēja, liekas, ja, vai arī otrs variants, jā, un, jā. Un, tā ir ritika smīga. Jā. Nu, tur tāds, liekas,